Šo video ar telefonu krāpniekiem izplatījusi Zaporižas apgabala prokuratūra. Tajā fiksēts, kā krāpnieki mēģina apvārdot nākamos upurus. Halo, Oksana, zdravstvuite! Halo, Oksana, labdien! Ticiet man, Natālija, tiklīdz mēs jūs naudu izņemsim, tā visi blēži liks jūs mierā. Tiešām! Telefonu krāpnieku rīcībā bija datu bāze ar cilvēkiem, kuri jau iepriekš zaudējuši naudu investīciju krāpšanā. Un tieši šādus cilvēkus apzaga vēlreiz, uzdodoties par ekspertiem un solot viņiem atgūt iepriekš izkrāptos līdzekļus. Viņi arī veica papildus pasākumus, izsūtīja dokumentus, ka viņi tiešām ir profesionāli un viņi palīdzēs tikt atpakaļ pie visas zaudētās iepriekš summas. Bet arī bija jāsamaksā kāda daļa par šo pakalpojumu. Un tad rezultātā sanāca, ka cilvēki tiek apkrāpti atkārtoti. Valsts policijā norāda, šādas datubāzes, kurās apkopoti krāpšanu upuri, mēdz veidot arī paši krāpnieki. Tās tiek tirgotas tālāk. Konkrētā nozieguma izmeklēšana vēl turpinās. Telefonu krāpnieki aizturēti starptautiskā operācijā, Latvijas policijai sadarbojoties ar Ukrainas likumsargiem. Telefonu krāpnieku izveidotais zvanu centrs darbojies ilgstoši. Aizdomās tiek turēti 4 cilvēki, no tiem 3 apcietināti. Šobrīd izmeklēšanai ir ne mazāk kā 80 tūkstoši eiro zaudējums, kas ir nodarīts Latvijas valsts piederīgajiem. Policijā norāda, šis ir viens no retajiem gadījumiem, kad cietušie varētu atgūt izkrāptos līdzekļus, jo noziedznieki cerot uz mīkstāku sodu sākuši sadarboties. Valsts policija aizturēto krāpnieku upurus aicinās uz tikšanos klātienē. Atšķirība būs tā, ka konta numuru prasīs Latvijas tiesības sargājušās iestādes izmeklēšanas iestādē, kur ir jānāk uz nodeļu vai uz iecirkni, un izmeklētājiem ir jāsniedz šī informācija nevis kādam, kurš piezvanā un stādās priekšā kā kādas institūcijas pārstāvis. Latvijas Banka, kas šonedēļ rīko finanšu pratības nedēļu, arī uzsver. Visos jautājumos, kas saistīti ar naudu, jābūt īpaši uzmanīgiem. Ne policija, ne banka pati nezvanīs, lai pa tālruni pieprasītu piekļuves kodus bankai. Katra kaut minimāli aizdomīga darbība ir jāpārbauda piezvanot uz iestādi, no kuras varētu būt zvanīts. Krāpnieki aug laikam līdzi, apgūst jaunas metodes, viņi ir jau iepriekš bijuši lieliski psihologi, saprot šo cilvēku loģiku un vājos punktus, zin, kur uzspiest, bet viņi arī aug līdzi tehniski, viņi ir iemācījušies, piemēram, viltot it kā šos telefona numurus, viņi māk runāt tāpat kā bankas, viņi māk runāt tāpat kā policija, un viņi pilnā mērā izmanto šīs visas iespējas. Latvijas Banka iesaka arī izmantot vietni naudas skolē LV, lai iegūtu vairāk informācijas par iespējām sevi un tuviniekus pasargāt no krāpniekiem. Krāpšanu skaits arvien pieaug. Janvārī no iedzīvotājiem izkrāpts 1,5 miljonus eiro, kas ir ievērojami vairāk nekā gadu iepriekš. Zandozo Balodivorža Pickis, Latvijas televīzija.